Slīdu pāri tev kā margarīns, spēks tumba, te kas spēta būņš sakratīt. Prospekts ar apetīti, savēji sapratīs, jo viņi zin, kāpēc. Es esmu repas vēls vieglatlēts. Slīdu pāri tev kā margarīns, spēks tumba, te kas spēta būņš sakratīt. Prospekts ar apetīti, savēji sapratīs, jo viņi zin, kāpēc. Es esmu repas vēls vieglatlēts. Man pāri līp cieši klāti kā pie magnēta. Sveicināti visi apkārt! Mēs esam gaisā Pārlielupē. Mums ir jāsaka paldies mūsu šodienas sērijas atbalstītājām. Viesnamām Valterī, zemāk aprakstā komentāros būs viņu kontakti. Izmantojam Viesnam Valterī vislabākais viesunāms. Bet mums ir jāķerās nopietnām lietām klāt. Ir beigušās vēlēšanas, beidzot dzīve ir atsākusies. Un cik var runāt par politiku, ir jāsāk runāt arī par citām lietām. Un mūsu rubrika šodien būs palikt Jelgavā vai mācīties citur. Jā, apmēram tā. Es uz viņu pārfrāzēju, drusku savādāk viņa noteikti būs ierakstīta aprakstā. Jā, man uztraukuma vārdi vienkārši pazuda. Un mums šodien ir ļoti burvīgas viešņas, jā, kuras ir drosmīgas, jo taisnības labot jāsaka, ka daudzas skolas atteicās. Līdz ar to te ir tikai drosmīgākās sievietes šodien, drosmīgākās sievietes Jelgavā. Es iepazīstināšu uzreiz tātad Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitāti šodien pārstāv studiju prorektore Ilze Beitānē. Jā, labdien! Mums ir arī ciemos Jelgavas tehnikuma direktore Janīna Rudzīte. Labdien, Jelgavā! Un mūzikas vidusskolas direktore, Jelgavas mūzikas vidusskolas direktore Zane Anģāne. Labdien! Tātad, dāmas, jūs esat Pārlielupē. Šeit ir droša vieta runāt, lielīties, apmainīties ar viedokļiem. Šis ir tāpēc mums tāds podcasts izveidots, kur cilvēki tiks aicināti, lai mēs apspriestu, kas aktuāls Jelgavā. Un iedzīvotājus jāinformē. Manuprāt, ar kaut kādu tur Jelgavas vēstnes nepietiek, vai jelgava.lv, vajag arī kaut ko video formātā. Tā, lai, piemēram, cilvēks, kas brauc, piemēram, pa Latviju, tagad viņam nav ko darīt, viņš uzliek YouTube, piemēram, mašīnā un skatās aizmugurē sēdeklī sēdēt un tāds, es gribu iet, piemēram, šitajā skolā vai šitajā augstskolā, ja? Un mums ir jāreklamē savu pilsētu. Kas mums te ir? Ja? Šodien pusi no šova vadīs Renārs Karlinskis. Viņš ir Jelgavas aktīvs jaunietis, kuram interesē arī izglītība Jelgavā. Tāpēc lieki bez nekādām, kā saka, kavēkļiem. Sākam šovu. Tātad, mani sauc Konstantīns Zelčs-Vuškāns. Esmu Pārlielupes apkaimes iedzīvotāju biedrības vadītājs. Un pajautāšu katrai no viešņām vienkārši, kā jūs sauc un kuras augstskolas jūs esat pabeigusi. Vismaz pēdējo, varat pateikt, ja? Tā, lai mūsu skatītāji un klausītāji arī zina, kas ir tā kā jūs tas alma mater, ja? Un sāksim mēs ar Jelgavas tehnikumu. Janīna Rudzīte, tātad esmu pabeigusi Latvijas universitāti un esmu iegūsi magistrādu Jelgavas lauksaimniecības universitātē. Tagad gan saucas citādi. Jūs esat pat tā kā jelgavniece. Nē, bet es esmu izvēlējusies Jelgavu par savu nākotnes pilsētu un esmu ļoti apmierināta jau daudzus gadus. Ļoti labi. Zane, Anģāne, kādu skolu tu esi pabeigusi? Vai man pastāstīt? Jā. Es esmu absolvējusi Rīgas izglītības un pedagoģijas vadības akadēmiju. Man ir profesionālais maģistra grāds mūzikas pedagoģijā. Un arī neesmu jelgavniece dzimusi, esmu dzimusi Baušķiniece, bet arī savas profesionālās gaitas esmu izvēlējusies šobrīd vadīt Jelgavā. Ok. Un, tātad, Ilze Beitāne, lūdzu, jums vārds. Ko jūs esat absolvējusi? Jā, es esmu dzimusi Jelgavā un es esmu vienmēr bijusi uzticīga Jelgavai. Esmu pabeigusi Jelgavas skolas, gan arī pamatstudijas, gan maģistra grāds, gan doktora grāds ir iegūts Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātē. Ļoti labi. Droši runā, ka tuvāk mikrofonam, skaļāk runājiet, viss kārtībā, mums ir jādzird jūs un jāredz. Tātad, es domāju, ka bez liekām, kā saka, perimpētijām, nāk iekšā mums šovā Renārs Karlinskis, uzdod jautājumus. Es viņam pateicu, lai viņš arī jums viešņas ir korekts. Ja? Tātad, bet viņš man apsolījās, ka būs arī viens neērts jautājums katram.
Bet ne par jums personīgi, bet par skolām un augstskolu. Ja, tātad esam gatavi. Un aiziet, Renārs Karlinsks. Sveiciens, neliels ātri vēlreiz iepazīstināšu sevi. Esmu Renārs Karlinsks, pēdējos jau, 3 gadus, 3 aktīvi strādāju tieši ar jauniešiem. Ceļos krīt par viņu problēmām, varbūt pārāk daudz, jo no rīta spoguli ieraudzīju pirmos sirmos matus 21 gadu vecumā. Tas vairs jau nav priecīgi, bet labi. Es uzdošu tātad pirmais tāds būs neērti jautājumi, tā nedaudz, lai sagatavotu, un pēc tam mēs varēsim priecīgi viens par otru priecāties par skolām un izglītību arī. Bet pirmais ir, tas ņems visu no publiskās vides, pieejam visiem informāciju. Pirmais būs mūsu Latvijas Biozinātņu tehnoloģiju universitātes pārstāve Ilzei. Mēs tātad zinām, ir dienas viesnīcas, kurās daudz studenti dzīvo tomēr. Un ir problēmas divas, ko es esmu saskatījis, ko es runāju studentiem. Arī numur 1 mums ir diezgan daudz kopmītnes, kur nedrīkst dzīvot, jo viņas ir kritiskā stāvoklī. Kas ar tām tiks darīts, un arī kāpēc studenti nedrīkst deklarēties savā pastāvīgajā jaunajā dzīvesvietā, jeb kopmītnē, kur viņi pavada 90% savu laiku. Tā, attiecībā par kopmītnēm, kas nav apdzīvojamas, tad, protams, mūsu universitātē ir īpašuma pārvaldības plāns, kurā tātad ir paredzēta šī atsevināšana, un līdz ar to tas nebūs vairs universitātes īpašumā. Bet attiecībā par deklarēšanos, jāsaka tā, es laikam nevarēšu šo jautājumu atbildēt. Es nezinu, kāpēc nevar. Jo, teiksim, ja mēs skatāmies uz ārvalstu studentiem, tad viņi tātad šo kopmītnes norāda kā savu deklarācijas dzīves vietu, jo citādi viņi nevar saņemt vīzu, lai dotos uz mūsu universitāti studēt. Tā kā viņi to var, kāpēc to nevar darīt Latvijas studenti, nevarēšu atbildēt. Vienkārši arī runājot studentiem un vispār arī skatoties no ekonomiskās izaugsmes Jelgavais būtu īstenībā ļoti labi, jo daudz arī strādā pastāvīgi, tad integrēt tomēr viņus arī Jelgavā. Labi, tad nākamais būs mūsu tehnikuma pārstāvē Janīnai. Tomēr tā kā es esmu ar jauniešiem, man daudz arī informācija ienāk, un man nesen bija uz rokas uzkritis pārtikas veterinārā dienesta iesniegums par ēdnīcu un to visu vietu, kur sāk parādīties spēlējums, un arī virtuvē tas tāpat līdzīgi. Kādi ir šobrīd veikti soļi, lai tātad šo visu sakoptu, un tātad komentāri vispār par šo situāciju? Redz, man ir jāsaka to, ka tehnikumam ir lieliski sakārtot infrastruktūra. Mums ir netik sen veikts lielais remonts, un katrs, kurš atnāk pie mums ciemos, saka, kad jums tas remonts bija? Mana atbilde ir pirms 10 gadiem nodotas eksploatācija, un saka, bet izskatās tā kā šodien. Tātad 10 gadi nav šodien, un, ziniet, jumti mēdz sāk tecēt. Un tad, kad sāk tecēt jumts, es tagad neiešu šajās te visās ventilācijas padarīšanās, bet, ziniet, viņš tek, viņš atrod, kur sūkties, jumts ir salabots, un šīs te dažas pilis ik pa brīdim parādās. Šobrīd pieļauju, ka ir novērsts, pirms 2 nedēļām devos atvaļinājumā, šodien esmu 1. dienu darbā. Apsveicu atpakaļ no atvaļinājuma, cerams bija labi pavadīts laiks. Un tad tāds vēl pēdējais jautājums tieši mūsu mūzikas vidusskolas pārstāvēji. Jums tā problēma ar zemi, tāda diezgan populāra. Kāpēc vēl nekas īsti nav sanācis? Jo šobrīd arī ir tā ļoti lēti jau var par to zemi atgūt savā īpašumā. Jā, paldies par jautājumu. Mums tas arī ir ļoti sāpīgs jautājums. Visiem arī Jelgavas iedzīvotājiem tas ir sāpīgs jautājums. Bet patiesībā tā ir kultūras ministrijas izšķiršanās, jā? Jo mūzikas vidusskolas budžetā šādas naudas nav, lai šo zemi iegādātu, jo mūsu budžets ir, gada budžets, saimnieciskais budžets ir apmēram tikai nedaudz lielāks par šīs zemes cenu, jā, kas ir ļoti maz. Tā kā mums pašiem šo zemi iegādāt nespīd, bet valstī šobrīd šī, es kā redzu, nav prioritāte, jā? Jo, protams, kā kultūras ministrija arī ir savesta kopā ar šo te īpašnieku, jā, zemes. Tā, es jums nemācēšu līdz galam atbildēt, kāpēc šī nav viņiem prioritāte, jā, jo vajadzības jau valstī, protams, kā mēs zinām, ir ļoti daudz un dažādas, jā, bet vienu brīdi gāja runa arī par īres tiesībām, lai mēs šo zemi īrētu no īpašnieka, bet
Tad viņa piedāvātā summa bija daudz pa lielu arī mūsu budžetam. Tātad rekur ir vēstījums kultūras ministrei, jādod naudu mūzikas vidusskolai, lai beidzot var uztaisīt stāvlaukumu un varētu normāli piekļūt arī iekšā skolā, jo citādāk tur īpašnieks var sadusmoties un uzcelt žogu, un tad vairs netiek. Labi. Te ir tagad vairāk uz visām skolām, tas mazāk, man liekas, attiec uz augstāko izglītību, bet es domāju, tā arī var pievilkt. Mēs zinām, kāda mēdz būt jaunieši, tāda toksiskāka vide mēdz parādīties, un kādā veidā tieši jūsu izglītības iestādēs mēs veicinām to, ka jauniešiem un vispār tā vide ir diezgan atvērta, brīva, un ka nenotiek kaut kāds vai nu huligānisms, vai mobbings, vai tāds tipa lietas. Es domāju, es sākšu ar tehnikumu. Jā, jautājums ir ļoti labs un jautājums noteikti vietā, jo jaunieši patiešām ir dažādi, bet domāju, ka mēs esam visnotaļ labā situācijā. Mums ir lielisks audzinātāju, grupu audzinātāju kolektīvs, kas nodarbojas tieši tikai ar audzināšanas darbu. Un mums notiek ļoti daudz diskusiju, sarunu, tiek aicināti speciālisti, un situācijās jau audzinātāji esot tik ciešā sadarbībā ar jauniešiem, jūt, kur kaut kas veidojās. Ja? Un parasti tad arī aicinām uz sarunu, iznāk tiek galā tātad audzinātāji, ja netiek pievienojās psihologs, sociālais pedagogs, skolā ir liels atbalsta personāls, un nav mums bijuši tādi ekscesi, ka mums būtu jāsauc policija vai kaut kā tam līdzīgi. Esmu ļoti priecīga par tiem jauniešiem, kas notur šo līmeni. Mums ir lieliski skolēnu dome, un es domāju, ka ar mums viss ir kārtībā. Tas ļoti labi, jā. Es arī pats redzu, cik aktīvi jums audzēkņu doma tieši darbojas arī ar mentālas veselības lietām, ko es redzēju. Viņi bija iestājušies skolēnu domē lielajā jau, cepuri nost. Un tad tālāk mūzikas vidusskolai. Jā, mums šis jautājums ir tāds, varētu teikt, ļoti īpašs, jo 3 gadu laikā, kopš es strādāju Jelgavas mūzikas vidusskolā, mums pilnīgi neviens gadījums nav bijis, mums pat nav bijis jārisina neviens konflikts studentu starpā. Tā kā es uzskatu, ka mēs esam droši vien tādi, varētu teikt, visaugstākajā līmenī šajā jautājumā Jelgavā. Manuprāt, vienkārši tas ir tāpēc, kad mums atnāk ļoti motivēti jaunieši tieši savā jomā, un viņiem patiesībā visiem ir viens mērķis. Viņiem ir jāsadarbos. Ja viņi nesadarbosies, viņi nevarēs spēlēt orķestros, kolektīvos, koros, kopā uzstāties, un tiešām jāsaka, liekot roku uz sirds, jā, pilnīgi neviens gadījums nav tāds bijis. Protams, ja mēs tā ņemam, mums arī ir kursu kuratori, mums ir studentu pašpārvalde, kas ļoti veiksmīgi darbojas. Mums ir arī, protams, visādi iekšējie normatīvi akti, kas regulē, ja šādi, pieņemsim, konflikti vai šādas situācijas veidotos, ja kādi ir soļi, bet mums nevienu reizi nekas tāds nav bijis vēl jāpielieto. Jā, un tas te nedaudz to pielikšu vēl pie šī jautājuma klāt, uzdodot mums Ilzei no universitātes. Tātad, arī studenti mēdz visādi gadīties, tīpaši kādā tādā ballē, kur jau studenti kā studenti atpūš, teiksim tā. Un kā tās lietas tiktu risināts, ja nevarētu atrisināt savā starpā, mierīgi izrunājoties, bet vajadzētu jau iesaistīt tālāk augstāk stāvošus cilvēkus vai pašpārvaldi kaut ko tādu? Jā, mums arī ir noteikti kārtība, pēc kā notiek, bet kopumā es gribētu teikt, mums jau atnāk tādi lielāki bērni un kopumā tātad prot paši risināt šīs problēmas, un mēs arī, protams, piedāvājam dažādas aktivitātes, kur studentiem ir iespēja savu enerģiju novirzīt daudz pozitīvākos virzienos. Ja, tātad mums ir gan sporta centrs, kas piedāvā bezmaksas dažādas aktivitātes, tāpat mums ir gan koris, gan tautas deju kolektīvi, tāpat mums ir studentu korporācijas un vispārējo, kur studenti var aktīvi izpausties un savu enerģiju pārvērst pozitīvi. Protams, ja rodas kaut kādi konflikti, tad pirmkārt jau tas tiek risināts, teiksim, fakultātes ietveros, un, protams, ja ir nepieciešami, tad tas tiek jau risināts augstākos, tātad studiju prorektors jau iesaistās, ja, bet kopumā es gribētu teikt, ka mēs esam ļoti lepni par saviem studentiem, jo, teiksim, viņi ir parādījuši, ka viņi prot, teiksim, risināt dažādu veidu konfliktus. Protams, dzīvē mēs saskaramies ar dažādām situācijām, bet
kopumā mums ir pieauguši un izglītoti studenti, par kuriem mums tātad nav, mēs varam būt lepni. Jā, es arī pats studēju tepat Jelgavas ekonomikas fakultātē, un, protams, sev sanāk dažreiz kādi interesantāki, bet parasti tas apstājas arī pie tā, ka, tu man esi apnīcis, tev vienkārši nerunāšu. Visi ignorējam viens otru un mierīgi dzīvojam. Neko nedalam savā starpā. Jā. Ja kas te arī tāda diskusiju daļa, tāpēc viens ar otru arī te var kaut ko oponēt, ja ir liela vēlme, tā smuki var. Bet Es labprāt papildinātu, jā, arī tehnikumam ir gan deju kolektīvs, kam dosimies uz dziesmu svētkiem. Mums ir ļoti aktīvi sporta pedagogi un sportā jaunieši. Mēs pretendējam uz 1. un 2. vietu valstī ar profesionālās izglītības iestādēm. Un sporta zāle līdz ar to, protams, ir atvērta katru dienu. Visapmeklētākā vieta, diemžēl nav biblioteka vai lasītava, bet trenažieru zāle. Tur ir tā, ka nevar nokrist, kam nav spalviņai nav kur nokrist. Ja? Katram tas teiciens bija. Katru vakaru vasarā, piemēram, ir karsti, ja, ārā. Variet sauļoties, peldēties, atveru durvis, pilns, saku, ko jūs te dariet? Kā? Vingrojam, sportojam. Tā kā noteikti mums arī šīs iespējas pavadīt brīvo laiku, protams, bezmaksas ir. Vajag tikai gribēt. Un tad pie šīs jautājuma varbūt jums arī kaut kas ārpus skolas, izņemot, protams, mūzikas daļu, jo, mūzikas vidusskola. Jāsaka, pārsvarā ir viss ap mūziku. Ja, viss ap mūziku mēs gadā sniedzam. Šogad bijām saskaitījuši pār pa 180 koncertiem. Tā kā tas ir ļoti daudz. Mums, varētu teikt, nav laika nekam citam. Ja, protams, mums ir studentiem balles, mums ir arī dažādi šādi pasākumi, bet tomēr viņi visi ir vairāk vai mazāk ap mūziku. Labi, tad tālāk atkal jautājums iešu arī uz universitātes puse. Mēs zinām, ka tā ir vienīgā universitāte Jelgavā. Es ceru, ka to visi novērtē. Jā. Un kādi soļi tiek veikti, lai integrētu tieši arī pilsētā? Jo mēs saprotam, jā, ir studentu pasākumi, bet tie veido to studentijas sajūtu un vienam ar otru, bet tieši, lai integrētu Jelgavā, Jelgavas vidē un tomēr to piederību pilsētai rosinātu. Īstenībā mums ir ļoti cieša sadarbība ar Jelgavas pilsētu un Jelgavas pilsētas domu un, protams, arī ar dažādām skolām, jo, piemēram, mēs kā universitāte piedāvājam padziļinātos kursus bioloģijā, tāpat arī saistībā ar ekonomiku, inovācijām, tāpat piedalāmies dažādos pasākumos, ko organizē skolas, tāpat mums ir sadarbība ar tehnikumiem, jo mēs piedāvājam labākajiem, teiksim, absolventiem šīs budžeta vietas. Tā kā es teiktu, ka mums ir ļoti aktīva šī sadarbība, un īstenībā, ja mēs paskatāmies šo, teiksim, studenti, kas iestājas 1. kursā, teiksim, visvairāk mums tieši ir no Jelgavas tehnikuma, salīdzinot ar pārējiem tehnikumiem, un tā kā es domāju, ka mums šī sadarbība ir ļoti laba, un, protams, mēs strādājam pie tās, lai vēl vairāk viņu paaugstināt. Tāpat arī, protams, mums ir dažādas aktivitātes, kurās mēs tātad kā universitāte un mūsu piedāvājam, ja, tātad atvērtās durvis un dažādi cita veida pasākumi, mehatrons, kurā tātad arī notiek Jelgavā, kur tiek iesaistīti Jelgavas iedzīvotāji, un, protams, viņiem ir iespēja, kā saka, tuvāk uzrunāt un ieraudzīt universitāti, ko mēs darām, kādi ir tie mūsu mērķi un kāda ir tā mūsu zinātne, šī atvērtā zinātne, ko mēs aiznesam arī mūsu pilsētas iedzīvotājiem. Un kāda vispār ir tā proporcija starp cik jelgavnieki atnāk šeit studēt un cik no ārpus? Jo es zinu, piemēram, manā kursā pārsvarā ir ārpus cilvēki Jelgavas. Šobrīd es laikam tādu procentuāli jums nevarēšu pateikt, jo nav tā, ka 50% ir jelgavnieki. Nē, mums ir daļa no Jelgavas, bet mums ir īstenībā pārstāvēt no dažādām Latvijas pilsētām. Ja, tā kā ļoti plaši ir, ja, teiksim, arī no tās pašas Ogres, jo Ogres tehnikumā, ja, tātad ir šie saistībā ar meža virzienu, ja, tātad labprāt tāpat mums ir Smiltenes tehnika, tā tālāk, un tātad, ļoti plaši pārstāvēta visa Latvija, nav tā, ka tikai Jelgava. Jā, un kā ar tehnikumu, ar Jelgavas pārstāvniecību, cik daudz ir aptuveni?
un kas no Jelgavas nāk pie jums un no ārpuses? Nu, ja mēs runājam par Jelgavu, mēs tieši neesam savilkuši šo te bilanci, bet kopā Jelgava un novads veido 1/3 Jelgavas tehnikumā uzņemto jauniešu. Tikai? Tikai. Pārsteidzoši zemes, jā, tas skaits. Jā, un ko es gribēju teikt, gribēju sacīt tā, ka tātad mums ir konkurss. Paldies tiem, kas izvēlās studēt Jelgavas tehnikumā. Un apmēram katrs otrais no tiem, kas ir izvēlējušies studēt tehnikumā, nevar iestāties. Ja? Sanāk nedaudz par mazballes. Tas nav tā, ka visās nodaļās, bet dažās tā ir, dažās ir citādi. Par sadarbību ar Jelgavas skolām es domāju, ka sadarbība mums ir pietiekami laba. Lai neteiktu ļoti laba, tātad jau pieminētā jauniešu doma sadarbojas. Karjeras dienās mēs esam kopā. Mehatronā pieminētajā Mešs ienāk Jelgavā, gan ar universitāti, gan arī tur piedalās Zemgales kompetenci attīstības centrs, bet starp apmeklētājiem ir noteikti arī Jelgavas skolēni. Un vēl dipadu, dapatu un ļoti daudz Jelgavā notiek pasākumu jauniešiem, kur mēs arī tiekam uzrunāti, aicināti un esam klāt. Un kur ir tās krūtākā studiju programma, kurā iekļūt? Programmēšana. Tajā visvairāk izvēlās mācīties. Šogad tāda bija komerczinības, kur mēs nebijām gaidījuši tik lielu vēlmi studēt, bet izrādījās, kad ir. Automehāniķi. Es esmu ļoti lepna par mūsu automehāniķiem. Mums arī pedagogi ir 2, kas beiguši mūsu skolu. Automehāniķus, un kas var būt labāks, ja cilvēks ar savām rokām var salabot automašīnu. Un mēs jau zinām, ka ne šūd drēbes mēs ejam uz kādu firmu vai ateljē, neremontēt mašīnu mēs ejam uz servisu, bet mēs ejam pie meistara. Un lūk, tādi meistari, ja viņi mums izdodās, bet viņi izdodās, un līdz ar to viņi ir tie, kas rada šo tehnikuma konkurēt spēju šajās profesijās. Jā, es dzirdēju to, ka ļoti augstu vērtēti Jelgavas mehāniķi no tehnikuma. Tad pāriešu ar šādu pašu jautājumu un tālāk uz mūzikas vidusskolu par tā, tad cik no jums jelgavnieki daudz ir tieši Jelgavā, kas dzīvoja oriģināli un atnāca pie jums? Jā, es tagad galvā mēģinātu rēķināt, jā. Katru gadu ir savādāks šis skaitlis, bet varētu tā vidē būt ap 30%. Ja, un tad, ja mēs skatāmies plašāk Zemgales reģionu, tad tie būs apmēram 80%. Ja, bet tas ir mainīgi katru gadu, ja, bet tā vidēji varētu būt aptuveni 80% no visa Zemgales reģiona. Tāpat diezgan liela pārstāvniecība un vēl pie tam diezgan maza no Jelgavas tieši. Jā, es arī varu paskaidrot sīkāk, jo mēs esam vienīgā profesionālā mūzikas vidusskola Zemgales reģionā. Jā. Kā mēs zinām, visā valstī mums ir Kurzemē ir 2, jā, Vidzemē ir 1, Zemgalē ir 1, Latgalē ir 2 un Rīgā ir 2 jā, mūzikas vidusskolas. Tāpēc mēs Zemgales reģions skaitamies tā kā centrs, metodiskais centrs pār 15 profesionāls ievirzes mūzikas skolām Zemgalē. Un arī viņi pārsvarā gatavo savus bērnus, lai viņi varētu iestāties pie mums Jelgavas mūzikas vidusskolā. Ļoti labi. Te ir atkal jautājums universitātei. Piemēram, tagad es sāku studēt, es redzēju, ka daudz citu studenti nebija gatavi tieši pāriet no vidusskolas mācību tipu uz studiju mācību tipu, kas ir tomēr nedaudz citādāks. Kā jūs redzat šo pāreju un cik īstenībā jaunie studenti ir gatavi šim jaunajam mācību stilam, jaunajam piegājienam un jaunai mācīšanai? Es gribētu teikt, ka šobrīd jau arī skolās ir diezgan mainīts šis mācīšanas stils, kas jau vairāk iet, jau uz universitāšu apmācību līmeņu, bet, protams, mums nav mājas darbi, ja, un mums tas studiju process ir daudz savādāks, un, protams, tad pirmajā kursā ir ļoti svarīgi šos studentiem atrast to balansu starp to brīvību, ko viņi izjūt, aizjūt uz universitāti, tiekot, liela daļa no viņiem tiekot prom no ģimenes, ja, dzīvojot kopmītnēs, jūsu pieminētajās, ja.
un, teiksim, atrast to līdzsvaru starp studijām un arī to studenta dzīves baudīšanu, jo es esmu vienmēr arī teikusi, kā studiju prorektori ir svarīgi studēt, bet ir svarīgi arī izjust studentijas dzīvi un piedalīties dažādās aktivitātēs un tā tālāk, bet, dažkārt, protams, ir mums atsevišķi studenti, kas pārāk aizraujās ar šo studentiskās dzīves baudīšanu un rodas problēmas ar šo studiju pārbaudījumu, nokārtošanu un visu pārējo, bet šajā gadījumā mums ir arī, teiksim, tā saucamie mentori, kas ir no vecākiem studiju kursiem, kas palīdz tātad pirmā kursa studentiem sniedz kaut kādu atbalstu. Protams, mums ir arī studiju programmu direktori, kas ciešā sadarbībā strādā tieši pievēršot lielu uzmanību pirmajam studiju gadam, ja, jo, kā es teicu, ja, tad studentiem ir liekas tāda brīvības sajūta, un pienākot sesijas laikam, viņš saprot, ka viņš nespēja ar visiem darbiem tikt galā, jo, teiksim, visu šo studiju semestri, ja, tātad, kā es teicu, nav katru dienu mājas darbi, ja ir kaut kādi uzdoti darbi, kas ir jānodod sesijā, ja, un tad viņš saprot, ka viņš vairs netiek tam galā, ja. Tad, protams, mēs arī runājam, mēs arī, protams, pilnveidojam savu akadēmiskā personāla, teiksim, zināšanas, un mums ir arī profesionālā pilnveide inovācijas didaktikā, kur gan jauniem mācību spēkiem, gan jau esošajiem ik pa 6 gadiem ir jāatjauno šīs zināšanas tieši pedagoģijā. Tātad ar visu to mēs kopā cenšamies tikt galā ar to viņu brīvību, ar to studentu brīvību, ka viņi ir priecīgi iestājušies universitātē un viņiem, kā saka, ir pilnīgi cits šis apmācību process. Jā, man arī patīk pašam studentijā, ka patīk vēl projām, ka ir tā, ka, ja tu vari mācīties mājās, pietiekoši labi apgūt vielu, tu neierodies, piemēram, darba apsvērumu dēļ vai citu apsvērumu dēļ, tev neviens neskries ar lineālu pakaļ un pateiks, kāpēc tu nebija uz skolu. Bet, man bija arī interesanti apvienot šo NVO darbību ar vidusskolu, kad es vēl gāju vidusskolā. Jā. Bet labi. Bet, ja drīkst, tad es šeit vēlētos piebilst, ka tomēr mēs pirmajiem kursiem tomēr prasam šo apmeklētību, jo, jūs ziniet, kad ir tā, kā es teicu, ar to brīvības sajūtu. Tā kā mēs tomēr nedaudz kontrolējam, lai pirmajā kursā. Mēs ļoti labi apzināmies, ka 3. 4. kursā lielākā daļa studentu strādā, un līdz ar to tad šis apmeklējums, teiksim, nav tas noteicošais, bet sākumā noteikti. Jā. Un tad tieši jautājums tagad ir skolām. Kā jūs sagatavojat savus audzēkņus potenciāli studēt jau? Tātad sagatavot arī studiju vidē, jo, tomēr, kā jūs arī minēja, daudzi, kad pāriet no šī vienas vides uz otru, ir tāds, ka neliels jau kultūra šoks, vai no tā, ka viņiem ir jāveido, ka viņiem katru semestri ir eksāmeni, vai tas, ka viņiem jāveido liela studiju darbi ir, un kā tas tiek tieši sagatavots, un sākšu šoreiz ar mūzikas vidusskolu? Es domāju, ka tiem jauniešiem, kur mācās mūzikas vidusskolās, vispār jebkurā mūzikas vidusskolā Latvijā, viņiem augstskola pēc tam ir daudz vieglāka. Ja? Īstenībā otrādi. Viņiem mūzikas vidusskolā ir tāda slodze, viņiem jāmācās 4 gadi, viņiem jāmācās vispār izglītošie priekšmeti un tāpat veiksmīgi jānokārto centralizētie eksāmeni, un tāpat laikā viņiem jāapgūst milzīgs apjoms ar mūzikas priekšmetiem, un lai iegūtu šo kvalifikāciju ir ļoti cītīgi jāstrādā, jo tās prasības ir ļoti augstas Latvijā, kā mēs zinām, mēs tā Eiropā kotējamies, ja, un mūsu prasības vienmēr ir augstas. Tāpēc mēs nereti esam tā dzirdējuši, ka viņi, piemēram, aiziet studēt uz augstskolām, viņiem ir daudz vienkāršāk, viņiem ir daudz vieglāk. Viņi dažkārt arī pirmā kursā nesaprot, vēl kāds var būt tik viegli, jo viņi ir ļoti mācījušies un dabūjuši piepūlēties. Un es domāju, arī par to vidas maiņu ir tā, ka tikai šiem 30% apmēram, kā jau teicu, kuri ir dzīvojuši visu laiku savās mājās, arī studējot mūzikas vidusskolā, Jelgavas mūzikas vidusskolā, jā. Tikai šiem procentiem izmainās tas, ka viņi brauc pēc tam uz Rīgu vai uz kādu citu pilsētu. Bet pārējiem visiem viņi jau ir pieraduši, ka viņi dzīvo patstāvīgi, mācās patstāvīgi un visu laiku dabū paši sevi motivēt. Jā, ļoti labi izklausās, ka jūs reiz jau gatavi dzīvē. Jā.
Jā, un daudz no viņiem arī uzreiz strādā. Vai arī strādā, piemēram, paralēli mācībām? Paralēli mācībām tas ir tāds prakses ietvaros. Jā, viņiem arī ir obligātā prakse, gan tāda klausīšanās prakse, gan arī aktīvā prakse, kur viņiem ir jau jāstrādā pedagoģisks darbs vai arī jāspēlē kādā orķestrī. Bet kā viņi absolvē, viņiem ir arī kvalifikācija, kas ļauj viņiem arī strādāt savā profesijā. Jā? Viņiem, ja viņi vēlas strādāt kādos orķestros vai ansambļos, tad viņi to var darīt uzreiz. Ja viņi vēlas strādāt par pedagogiem, tad šobrīd valstī ir tāda noteikuma, ka viņiem ir jāaiziet 72 stundu kursi, un tad viņi var savā specialitātē strādāt uzreiz par pedagogu. Un kā būs ar Jelgavas tehnikumu ar šo jautājumu? Ar Jelgavas tehnikumu ir līdzīgi. Mums ir moduļu apmācība, un katrs modulis ir apgūst un jānokārto. Tur, kur ir eksāmeni, tātad eksāmeni, un tālāk vienkārši ministru kabineta noteikumi neļauj turpināt. Ja? Un līdz ar to es domāju, ka jaunieši jau mācoties tehnikumā apgūst un saprot šo atbildību, ka, lai sasniegtu diplomu, lai sasniegtu rezultātu, ir saulaicīgi jāstrādā. Tas pats par sevi, bet, piemēram, kā ir, vai cik daudz, piemēram, tie paši tehnikuma audzēkņi strādā paralēli mācībām? Jā, naudas svara ir spēcīga. Un tad, kad aiziet pirmajā praksē, un ja šī prakses vieta ir iepriecinoša, ja tur ļoti patīk, un ja jaunietis patiesi ir izvēlējies profesiju, kura viņam patīk, tad nereti tiek piedāvāts strādāt vasarā. Tad, kad vasara ir pagājusi, tad darba devējs, mēs zinām, ka daudz labu darbinieku trūks, piedāvā sadarbību arī turpmāk. Un šeit jau ir jauniešu, atkarīgs no katra jaunieša uzcītības un spējām, jo tehnikumā redz ir tā, ir stipendija. Un, lai saņemtu stipendiju, to pašu neattaisnoto kavējumu nedrīkst būt. Bet attaisnot vienam, tāpēc, ka viņš strādā, bet otram neattaisnot, tā nedrīkst būt. Un līdz ar to mēs nonākam dilemmas priekšā, ka, lai apgūtu programmu, ir tomēr būtiski būt skolā. Un rezultātā 3. kursā viens otrs izlem par labu darbam, par labu naudai, un arī no tehnikuma aiziet. Diemžēl ir arī tāda pieredze. Bet to, ka darba vietas labiem skolēniem tiek piedāvātas, viennozīmīgi. Un cik ļoti tiek motivēti arī pēc tam audzēkņi doties tiešām arī studēt augstāko izglītību saņemt? Jā, audzēkņi tiek motivēti, jo visi pasniedzēji mums paši ir ieguvuši praktiski augstāko izglītību un vienkārši to uzskata par mūsdienās ļoti labu pamatu šai mainīgajā darba tirgu, jo zināšanām ir jābūt plašām. Mēs nezinām, kas būs pieprasīts pēc 4-5 gadiem, un līdz ar to, ja cilvēkam jau ir plašāka bagāža zināšana, viņam vieglāk pārprofilēties un atrast to, kas viņam varbūt tobrīd būs saistoši, pa ko mēs vēl nezinām, vai ne? Un šī sadarbība arī ir mūsu universitāte, arī uz Tehnisko universitāti mūsu jaunieši dodas studēt. Ir uz Valmieru, ir uz Ventspili. Tā kā es domāju, ka motivācija ir, tas ir ļoti labs variants, ka tieši labākajiem, un to jau mēs izstāstam 1. kursā iestājoties, ka šāda iespēja būs. Un motivētie jaunieši ļoti cenšas arī šo līmeni noturēt. Un mūzikas vidusskola kā motivē savus audzēkņus tieši, lai jāņem tā augstākā ir? Jā, es pirmkārt tieši vēlējos piebilst, ka mums ir tieši tāpat kā tehnikumā. Ja? Vispār profesionālā izglītībā valstī ir stipendijas, visiem ir iespēja iegūt stipendijas, un tieši kā jau teica tehnikuma direktore, mums ir tieši tas pats, ka jābūt galvenais ir apmeklējums, jā, jo nedrīkst būt neattaisnotie kavējumi. Tas ir tāds motivators mācoties, jā, bet par augstskolām runājot, jāsaka jau tā, ka patiesībā mums ir ļoti liels procents, kas aiziet uz augstskolām, jā. Es arī negribu tagad samaloties, bet ar tā rēķina vidē, 80-90% katru gadu aiziet uz augstskolām. Jo, es gribētu teikt, ka tie ir
jau ļoti augsti motivēti cilvēki, ja, kam izdodas iegūt kvalifikāciju, jo mums ir, varētu teikt, arī ir tāda situācija, ka kāds jau pagurs ceļā, ja, līdzīgi arī kā tehnikums runā, kādam varbūt tas izrādās pa grūtu apgūt divas šīs varētu teikt, izglītības, ja, profesionālo un vispārējo vidējo kopā. Bet tie, kas aiziet un nokārto kvalifikāciju, viņi ir tik lielu darbu ieguldījuši, ka viņi patiesībā ir ļoti spējīgi un viņi ir ļoti augstu motivēti, lai viņi turpinātu mācīties. Jā, es arī pats uzskatu, ka, piemēram, tas, kas kādreiz bija bakalaurs, jau skaitījās ļoti augsts, tagad tas pielīdzināms jau maģistram. Ka tagad maģistram ir jābūt, lai būtu kā kādreiz bakalaurs situācijas. Un kā uz to, piemēram, skatās mums universitātes cilvēks? To jautājumu nedzirdēju, var nedaudz atkārtot. Kā tā, cik augsti kādreiz pacēla bakalauru un cik ļoti tas tev deva vērtību. Tagad jābūt maģistram, lai sasniegtu tādu vērtību, kā bakalaurs pirms gadiem, es teiktu, 10. Nu jā, šobrīd ir tā, ka principā liekas, ka pamatstudijas tas jau ir tāds jau pats par sevi saprotama lieta un, protams, arī darba devēji vēlās zinošāks. Un šobrīd jāsaka tā, ka ļoti populāri ir šī starpdisciplinārā pieeja, un šeit, manuprāt, ir ļoti veiksmīgi, ja bakalaura studijas, teiksim, var veikt vienā virzienā, un pēc tam jau, teiksim, šo maģistra grādu jau, teiksim, varbūt nedaudz pavirzīties, nu, teiksim, citā virzienā, jo tad tev ir daudz plašāks skats, un, piemēram, ja es esmu pabeigusi pamatstudijās, man bija ēdināšanas un viesnīcas uzņēmēja darbība, ja, un tad tālāk jau maģistru iegūstot, es iegūju vadībā un menedžmentā. Ja, tātad, nu, jau it kā ir tas pats virziens, bet jau teiksim, nedaudz jau savādāk. Jāsaka tā, ka šobrīd arī arvien vairāk un vairāk studenti izvēlās šo pieeju, lai būtu šis tas kopskats un nebūtu tik šaura specialitāte. Jā, un kā būtu tā jums? Tā mierīgi vai piekrītat, vai vairāk nē, ka maģistru nevajag, vai vajadzētu tomēr? Es domāju, ka tas ir atkarīgs no profesijas. Ja tas ir automehāniķis, laikam viņam zinātniskais grāds neko nepalīdzēs. Ja viņš būs pabeidzis magistru par automehāniķi, bet nebūs tā ķēriena un vēlmes un prasmes darīt. Protams, ja tā ir programmēšana, ja tās ir IT tehnoloģijas, tāpat komerczinības, ja, noteikti, kad būvniekiem, tātad tur inženieri mums ir mūsu absolventi, kas tagad Jelgavā arī firmas vada, ja, kas ir beiguši, piemēram, inženieru komunikāciju, būvtehniķus, palielīšos vienīgais, ko es atceros, ar 93% matemātiku nolika. Jā, man bija gods būt audzinātājai grupas, tā kā mums ir daudz tādu jauniešu, kas izvēlējušies jau ir tehnikumā profesiju, to pašu turpina augstskolā un ļoti veiksmīgi pielieto arī darbā. Piemēram, tiem pašiem automehāniķiem būtu jau ļoti labi, ja viņi aiziet, piemēram, uz inženierzinātnēm pēc tam. Jā, mums ir, kas aiziet, bet nav daudz, neskapēc. Nu, laikam tā nauda. Jā, gribās pelnīt. Pats es centies motivēt arī jūs audzējus pēc automehāniķiem iet uz kā inženierzinātnēm tieši ar mašīnām. Nu, ja patīk mašīnas, varēs arī projektēt tās. Nu, kāda problēma? Nezinu, teikšu vēl tā. Ne katrs grib būt vadītājs, būt atbildīgs par kaut kādu lielāku apjomu. Arī projektēšana tā ir tāda pati interese. Ja viņam patīk to darīt, tas ir svarīgi. Un ir cilvēki, kam ļoti patīk, nu, teiksim, mēs tev tā uzsēdāmies uz to vienu kvalifikāciju, tikpat labi celtnieks, ja? Viņi nopelna nemazāk par vadītājiem. Jā, ja uz viņu stāv rinda, riepas varbūt nomainīt var, bet, ja vajag nopietnāku remontu, ir jāgaida reizē mēnesi. Nu, un vai mūzikā ir vajadzīga augstākā izglītība? Nu, par izglītību kopumā es uzskatu tā, ka bakalaura grāds tā būtu tāda tā kā tomēr, basic izglītība, ja, kas būtu jāiegūst, bet ja mēs runājam par tādu, maģistrantūru un zinātnisko grādu, ja, tad es piekritīšu droši vien, ka tas ir saistīts ar profesiju, tas saistīts ar profesijas izvēli. Manuprāt, kas ir pats svarīgākais vispār cilvēkam kā tādam visu mūžu mācīties.
Jā, un varbūt tas grāds tomēr būs otršķirīgs, bet vairāk būs tas, vai cilvēks attīstīs savu emocionālo inteliģenci, jā, vai viņš attīstīs savu intelektu, jā, un varbūt vai viņš savā jomā iegūs padziļinātas zināšanas, jā, jo varbūt viņa joma nevienmēr sakritīs ar kaut kādu iegūstamo grādu, jā, ļoti dažādus šo var paraudzīties. Bet, manuprāt, bakalaurs ir tas, kas nepieciešams tomēr katram iedzīvotājam. Ja šeit drīkst, tad es tomēr gribētu vēl piebilst to, ka ņemot vērā, ka mēs tomēr esam maza valsts, jā, tātad mēs esam zem 2 miljoniem, un ja mēs gribam būt konkurētspējīgi Eiropā un vēlamies pierādīt, un mēs īstenībā esam ļoti daudz pierādījuši, tad tā ir tā izglītība, un teiksim tā, kā jūs minējāt, ja tā pamat izglītība, ja, tad šīs bakalaura grāds, tas ir tāds basic, kas mums īstenībā būtu nepieciešama, un runājot arī par maģistra programmām, tad šeit vēlos piebilst, ka ir gan profesionālās, gan akadēmiskās, ja, tā kā arī profesionālās maģistra programmās var tikai pilnveidot tās savas iemaņas un visu pārējo. Tā kā es domāju, ja mēs kā Latvija gribam būt konkurētspējīgi pasaules tirgū, tad tā ir izglītība ar izglītotiem iedzīvotājiem. Tas būs tāds viens ašais jā-nē jautājums. Tātad vai, ja negrib iet uz zinātni tieši, vai ir vajadzīgs doktora grāds? Sāksim šeit. Tāds jā-nē jautājums. Jā. Šis priekš manis ir tāds varbūt nedaudz sāpīgs jautājums, jā, jo es pat esmu beigusi doktora studijas, jā, bet grādus es neesmu ieguvusi. Tā kā, un ja tā godīgi, tad šobrīd es valstiski nevaru atrast motivāciju, kāpēc man viņu iegūt. Jā? Manā gadījumā ir stipri līdzīgi. Es neieguvu doktora izglītību, bet iesāku. Bet tā kā tajā brīdī nāca projekts, kur šīs skolas infrastruktūra tika sakārtot, un es par to biju atbildīga, tad es izvēlējos projektu. Jā, man pašam pēc bakalaura ir plāns, tā kā es negribu zinātni iet vairāk tādu praktisko, man plāns ir 2 maģistra, bet viss. Tālāk varbūt ne. Bet varbūt vajag padomāt, jo īstenībā jāsaka tā, ka šobrīd arī ministrijas saviem darbiniekiem sāk arvien vairāk un vairāk pieprasīt doktora grādus. Mums parādās arvien jauni doktoranti tieši kā ministrijas darbinieki, kuri tātad, kā saka, ministrija ir sapratusi un novērtējusi, kad šie cilvēki spēj dot lielāku pienesumu un tā kā varbūt jūs vēl varat padomāt par doktora studijām. Es droši vien ieteiktu tomēr 2 dažādas maģistra grādus, kas iedotu iespēju dažādās jomās pierādīt. Jo tas doktora grāds, pieņemsim, manā jomā, jā, ja mēs runājam par tādu novērtējumu, tas nemaina pilnīgi neko šobrīd valstī. Jā? Varbūt, ka pēc gadiem, 5, 10, tas būs sakārtots, tad arī domāšu par šo aizstāvēšanas procedūru, jo man ir izziņa, ka es esmu beigusi doktora studijas, jā, un nokārtošu šo te integrēto eksāmenu angļu valodā, bet tieši šī grāda iegūšana man, kā strādājot par iestādes vadītāju, vienalga, kuras būtu šis iestādes vadītājs, man viņa neko nedod. Protams, ja es ietu, pieņemsim, mēģināt pretendēt uz Jāzefīto Latvijas mūzikas akadēmiju, jā, savā jomā, bet, ja tā nav mana interese un nekad tāda nav bijusi, tad viņam nav šobrīd tāda izšķiroša nozīme. Jā, tad sapratu, vai vajadzēs vai ne, dzīve rādīs. Labi, tātad mēs zinām, ka liela daļa no jauniešiem nav diezgan aktīvi. Mēs zinām, ka jaunieši pat nav mūsu nākotne, viņi ir mūsu tagadne, jo būvē jau kas notiek drīz, jau sāk būvēt šobrīd. Un pastoties daudz kur uz jauniešu aktivitāti, viņi ir diezgan daudz kur pasīvi. Ko jūs savas skolas ietvaros, piemēram, vai šajā gadījumā skolas un universitātes ietvaros darat, lai uzlabotu šo sabiedrisko un arī politisko aktīvismu cilvēkos? Jeb audzēkņos. Domāju, sāksim šeit tādu ļoti radošu iestādi mūzikas vidusskolu. Pirmkārt, jau mēs piedalāmies dažādos pasākumos, un arī, protams, ka mūsu studenti piedalās visos patriotiskajos pasākumos, sākot ar lāpu gājienu, ja, un beidzot ar koncertiem dažādos valsts svētkos un maija svētkos, un tie koncerti ir pilsētā un novadā un dažādās iestādēs. Tā kā vienalga vai vairāk vai mazāk tas mums ir saistīts ap mūziku, bet mums šī patriotiskā audzināšana un šīs vērtības un tas iet
cauri visam vijās. Jā. Mēs esam arī pēdējā gada laikā uztaisījuši mūsu studenti ir uztaisījuši 2 muzikālas izrādes, jā, kam arī ir bijis patriotiska pieskaņa. Tā kā, mēs esam, varētu teikt, arī ļoti patriotiski. Protams, vienmēr mums arī pasākumos tiek atskaņot valsts himna, un mēs piedalāmies visur, varētu teikt tā. Kā ar to pēc, un kas bija politiskā līdzdalība? Par politisko līdzdalību mums ir, protams, pedagogi, kas arī par šo te runā ar studentiem, jā, ir arī kursu audzinātāji, kas par šo runā. Es gribētu teikt, ka mūsu jaunieši ir politiski izglītoti, viņiem rūp, kas notiek pilsētā un valstī. Viņi arī, cik zinu, pilngadīgie jaunieši piedalās vēlēšanās. Tā ir arī, protams, katra paša izvēle un arī tāda, varbūt, ģimenes audzināšana. Tas pats par sevi, jā, jo politiskā izglītības nav vienkārši ej uz partiju, tas arī svarīgākais, kas ir aizēja nobalsot. Tas nav labi, bet ka neiet balsot. Bet labi, tālāk universitātē šis pats jautājums tieši par sabiedriskās un politiskās līdzdalības veicināšanu studentu vidū. Es gribētu teikt, ka šeit ļoti svarīgu lomu spēlē studējošo pašpārvalde, kas tā tad arī aktīvi iesaistās. Un kopumā jāsaka tā, ka mums universitātē arī mainās šī, teiksim tā, pārvaldības sistēma, jeb mēs šogad esam pārgājuši uz institucionālo finansējumu, kas maina, teiksim, kopumā visu šo, būtību. Un šeit arvien vairāk un vairāk, jeb lielāka nozīme ir studējošo pašpārvaldē, kas var piedalīties un kur arī līdz šim jau ir piedalījusies dažādu universitāšu lēmumu pieņemšanā, gan par budžeta vietām, gan par studiju maksām un visu pārējo. Un jāsaka tā, ka šobrīd studenti arvien vairāk un vairāk apzinās to savu lomu universitātes attīstībā. Mēs, protams, to arī veicinam, un arī šis jaunais modelis tātad uzliek mums vēl papildus pienākumu iesaistīt studentus, un tātad, principā, viņi arī nes savu veidu atbildību par universitātes attīstību, kas ir arī sava veida attīstība Latvijai un visam pārējiem, arī Jelgavai kā pilsētai. Tādā veidā mēs, teiksim, aktivizējam to viņu līdzdarbību un atbildības sajūtu, ka viņi, principā, arī savā veidā atbild par to, kas notiks tālāk, kāda būs šī nākamās paudzes studiju iespējas un visu pārējo. Un kā būs tehnikumā tieši par šo līdzdalības aktīvo pilsonības vidas veicināšanu? Es varbūt vispirms par aktivitāti kā tādu. Ja? Arī tehnikumā ir ļoti aktīva skolēnu dome. Mums ir daudz projektu, kur mūsu jaunieši brauc gan uz citām valstīm. Es domāju tieši par sadarbību. Jā, ar Poliju mums ir izveidojusies ļoti daudz dažādu diskusiju. Tur klubi, viņi pie mums, mēs pie viņiem, bet tur sabrauc no daudzām valstīm tieši ar šo lomu. Skolā notiek daudz pasākumu, kur arī organizē jaunieši, kuros tātad ir katrai grupai sevi jāpārstāv. Un tad tas aiziet sākumā 2, 3, 4, labi, audzinātais saka, vajag, jā. Un tad ir kolosāli tā, ka mēs redzam, skatuves tas notiek pāriem, mēs sežam zālē vai ne tie, kas piedalās. Un ka šis skaits aug, un ka mēs redzam uz skatuves arī tos jauniešus, kuri vispār nav aktīvi, jā. Tātad faktiski tāda darbošanās kopā ļauj tādu drosmi dod, jā. Ja mēs runājam par politisko audzināšanu, ja, tad noteikti tās ir gan sabiedrības mācības skolas stundas, gan diskusijas, ja, un vēl jau ir arī sadarbība ar citiem tehnikumiem, ja, kad arī tiekas un arī dažādus jautājumus risina, izsaka viedokli, un es domāju, mums taču bija pat deputāta kandidāts šajās vēlēšanās Jelgavā. Jā, bija tas tiesa. Bija mums viens tāds, bet tad tāds viens, es domāju, teikts pēdējais jautājums no manis. Mums ir diezgan daudz izglītības iestādes Latvijā, un pārsteigums, jā, bet kuras varbūt citās aspektos vai programmās ir augstāk vērtētas, citās zemāk, visādi. Kāpēc vajadzētu tieši pie jums, un sāksim ar universitāti? Paldies! Noteikti būtu jānāk uz Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes, tāpēc, ka mēs piedāvājam ļoti dažādas programmas.
kas ir tautsēmniecībā ļoti svarīgas un kas vienmēr būs būtiskas, piemēram, pārtiks tehnoloģija, jo cilvēki ēd un ēdīs. Ja? Teiksim, ja mēs runājam par meža zinātni, tad meža inženieris, mēs zinām, ka Latvija ir viena no zaļākajām valstīm Eiropā, līdz ar to tātad šis pieprasījums arī būs. Mēs zinām, ka Eiropā samazinās bērnu dzimstība, bet pieaug mājdzīvnieku skaits, tātad veterināra medicīna arī vienmēr būs pieprasīta. Ja? Tā kā es šajā virzienā varētu turpināt uzskaitīt visas studiju programmas, ja? Kas īstenībā ir ļoti nepieciešams mūsu nozarē, teiksim, Latvijas attīstībai. Tāpēc es domāju, ka Latvijas Biozinātņu un tehnoloģijas universitāte ir ļoti nozīmīga, kaut vai tāpēc, lai diplomu saņemtu tātad pilī svinīgā ceremonijā, jo, teiksim, neviena cita universitāte nepiedāvā tātad saņemt diplomu pilī. Un, ja es pareizi arī atceros, LBTU ir vienīgā universitāte, kura piedāvā augstāko izglītību veterināru zinātnēs. Jā. Labi, tālākajiem pie tehnikuma. Pirmkārt, mēs esam lielākā Zemgales reģiona profesionālās izglītības iestāde. Otrkārt, mums ir lieliski infrastruktūra, lieliski pedagogi un lieliski studenti. Treškārt, mēs piedāvājam arī tādas izglītības, kas arī ir vienīgi Jelgavā, piemēram, mērniecības tehniķis. Vakanšu ir ļoti daudz, izglītojumu maz, absolventu maz, jā, un šī programma mums izveidot kopā ar universitāti, arī mācības spēki piedalās mūsu izglītošanas procesā, un jaunieši daudz aiziet studēt, un pabeiguši tehnikumu, viņiem jau ir darba vietas visiem, kuri grib un spēj to darīt, jā. Un ejot tālāk, būvniecība, kuru mazāk šodien pieminēju, kur tad mēs bez būvniekiem? Pilsēta ir beidzot arī sākuši būvēt šīs mazbudžetu mājas, citas mājas, celtniekiem darbs būs vienmēr un ļoti vajadzīgs. Jau kolēģi minēja savu iegūto augstāko izglītību, tātad pārtikas zinātnes, mums ir viesmīlība, mums ir viesmīlības pakalpojumu speciālisti, arī šīs jomas attīstās un darba vietas ir, un ārzemju šo nozaru pārstāvju lūdzas sūtiet jauniešus mums praksē 9. datumā. Mums atgriezās no Romas tie, kas bija Erasmus projektā, jā, un savukārt aizdevās 3 strādāt uz 3 mēnešiem, jo bez viņiem Itālija nevar iztikt. Tā varētu turpināt arī par pārējām kvalifikācijām. Tā kā es domāju, ka nepateicu, mums taču ir izcila dienesta viesnīca. Mums ir nakts mēbelēs ražotās gultas. Ļoti glauni, jā. Bet pēc tam, kad pabeidz pie jums būvniekiem, var iet rekur pie būvinženieriem jau. Mēs ejam. Tieši tā. Mums notiek sadarbība. Jā. Un tagad pie mūzikas vidusskolas. Jā. Es teikšu tā, mēs esam Latvijā kultūras ministrijas pakļautībā 8 profesionālās mūzikas vidusskolas. Un par kvalitāti runājot, visās šajās mūzikas vidusskolās ir laba kvalitāte. Un arī tāds piedāvātais programmu klāsts ir ļoti līdzīgs. Jā. Tas, kas ir tāds mūsu trumpis, kā saka mūsu studenti, ir tas, ka mēs esam visdraudzīgākā mūzikas vidusskola un varētu teikt mūzikas vidusskola ar visindividuālāko pieeju studentam, tāpēc, ka mums ir diezgan maz studenti salīdzinoši. Un mēs varam to atļauties laika ziņā, jā, katram pieiet ļoti individuāli. Un tāpēc mums ir tiešām ļoti, ļoti labs kolektīvs, ļoti labs pedagoģu kolektīvs un ļoti draudzīga vide. Un tas, es domāju, ir tas pirmais un galvenais, kāpēc studenti izvēlas nākt pie mums. Un šobrīd jau ar katru gadu, kopš strādāju šos 3 gadus, mums konkurss ir ar vienu lielāks. Mums nāk sabēdināt arī, jā, diezgan, protams, tas ir arī saistīts ar programmu izvēlēto, jā, jo ir programmas, uz ko ir lielāks konkurss, ir uz ko ir mazāks.
Bet, vēl, protams, jāsaka liela tāda lieta, kas pie mums ir ļoti tā aizsākusies ļoti jaudīgi. Tā ir dažādi projektu īstenošana. Jā, mēs esam minējuši dažādus Eiropas projektus, un mūsu jauniešiem ir iespēja braukt uz Eiropas dažādām valstīm, gan vienkārši pieredzes apmaiņā un tādā tā kā draudzībā, gan arī piedalīties dažādos prasmi konkursos, kas viņiem visi ir par Eiropas naudu apmaksāti, jā, kas nav jātērē viņiem pašiem naudiņu. Lielisks atbildes. Paldies manam vadītājam šova šodien, kas jūs iztaujāja, Renāram Karlinskim. Aplausī viņam. Jā, viņš mums ir super cilvēks, uzņēmīgs. Man patīk, kad ir Jelgavā uzņēmīgi jaunieši. Tas nozīmē, ka tai pilsētai ir nākotne. Ja? Jo ir jārāda priekšzīme, ir jābūt tiem jauniešiem, kas iet pa priekšu, saka, davai, iztaujāsim visas skolas, augstskolu, mums vajag zināt, kas tur notiek, paziņosim citiem par to. Mēs ejam uz šovu beigām. Liels paldies, ka jūs atnācāt. Jūs esat drosmīgas, man tas ļoti patīk. Es ceru, ka jums arī patīk, ka jūs labi pavadījāt laiku, reklamējāt savu skolu, augstskolu. Es vēlreiz gribu priekš skatītājiem atgādināt. Tātad mums šodien bija ciemos Latvijas Biozinātņu un tehnoloģiju universitātes studiju prorektore Ilze Beitāne. Prieks. Jā, tieši tā. Mums bija ciemos Jelgavas tehnikuma direktore Janīna Rudzīte. Gaidām. Uzņemšana sākas 25. jūnijā. Super. Un neviens cita kā Jelgavas mūzikas vidusskolas direktore Zane Anžāne. Jā, paldies. Uz atvadām, dāmas, mūsu raidījumā reperis un mūziķis, kas mums vienmēr atļauj izmantot savus skaņu celiņos, Q-Money's. Nodaru tiem pāri, kad es dropu mēdzu kavēt. Pāri Rīgas operai, pa brīvdienām es planēju. Metu zemē teksts, piesārņoju visu planētu. Pietiks tu pa veģitēt, var labāk emigrēt. Manim vajag debitēt, prūt labi debatēt. Gribu vākt pīt, šie pasaka labi tēt. Lai mēs abi kopā varam tikai meditēt. Mani nevajag kreditēt, stāsti runā paši pa sevi. Tie sevi definē, pāri galvai levitē. Sveiks sapīri šeit vēstulē ir DND. Visi mani heiteri būs vēsture kā DMB. Es esmu Traks Frūks, boika.